Vai pēc gada gaidāmajās Eiropas parlamenta vēlēšanās varēsim vēlēt jebkurā iecirknī? Saima tā ir lēmusi, taču tehniskie risinājumi joprojām nav skaidri. Par informācijas tehnoloģiju risinājumiem Trauksmi ceļ atsevišķa centrālās vēlēšana komisijas locekļi, kas ar iesniegumu vērsušies pie komisijas vadītājas. Un plašāk stāsta Krišs Kairis. Tuvākās vēlēšanas Latvijā notiks jau pēc gada, kad vēlēsim nākamos Eiropas parlamenta deputātus. Vēlēšanu kontekstā arvien ir vairākas neskaidrības. Skaļākās no tām par informācijas tehnoloģiju sistēmu izmantošanu. Gadiem ilgi atsevišķas centrālās vēlēšanu komisijas IT sistēmas nodrošinājis privātais sektors. Valsts kontrole par šādu praksi aizrādīja. Tādēļ nākamajās vēlēšanās šis pienākums nodots valstī, kurai gan pieredze šajā jautājumā nav. Nāc šis ziņojums, kad ir jābūt pašu paspārnē, un nu, diemžēl tā situācija ir tagad tāda, ka lietas ir tā kā mazliet jāsāk no jauna. Bažas par nākamo vēlēšanu IT risinājumiem radušās atsevišķiem CVK locekļiem, kuriem nav skaidrības par to, kāds tad risinājums tiks izvēlēts, kad to plānots nodrošināt, kā arī tiem ir uzskats, ka par to šobrīd netiek runāts pietiekami daudz. Tas nav nekādā veidā jāsaprot, kā iejaukšanās priekšādātājas kompetencē vai arī kā kaut kāda mērā opozīcija. Mums ir jāapstājās un jāsaprot, kur mēs esam. Un no tā mēs saprotam, kādi soļi un cik raitā tempā ir nu, kas ir jādara. Principā nu, tie jautājumi varbūt nerisinās tā, kā vajadzētu. Jā, gan valdības līmenī, gan iekšlietu ministrijas līmenī trūkst koordinācijas un eksperimentēt. Protams, var uz Eiropas parlamenta vēlēšanām, bet šeit ir izveidojies situācija, un to jūs varat paprasīt ar ekspertiem, ka faktiski, būsim atklāti, ir apdraudēta pašvaldība vēlēšanas, un tas vairs nav nekāds joks. Bez Senkānas un Baloža iesniegumu parakstījuši arī ZZS ieceltā Dzintra Kusiņa un stabilitātē frakcijas izvirzītā Katarina Ogorodņika. Komentējot iesniegumu, CVK priekšsēdētāji norāda, ka sistēma nodrošināšana nav vienīgi komisijas rokās. CVK šoreiz jāstrādā kā koordinatoram starp Valsts kancelēju, Valsts reģionālās attīstības aģentūru un Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldi. Šis ir bijis dienas kārtībā top numur viens no pirmās dienas. Tā paliks arī turpmāk? Kamēr tas netiks risināts, absolūti. Komisijas locekļu iesniegumā Saulītei tika izteikts lūgums tuvākās nedēļas laikā sasaukt komisijas sēdi, kurā tiktu runāts tikai par šo problēmu. Tā notiks nākamajā ceturtdienā un uz sēdi aicināt arī citu valsts iestāžu pārstāvji. Krišs Kairis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.